Vienas no lielākajām galvaspilsētas investīcijām ir skolu un bērnu dārza atjaunošana. Daudz līdzekļu tiek tērēts lielā skolu tīkla uzturēšanai. Taču jautājums, vai par to pašu naudu var sasniegt labāku rezultātu skolēnu izglītošanā un piedāvāt līdzvērtīgākas iespējas jaunajiem rīdziniekiem. Lielākās vidusskolas Rīgā uzrāda labākus mācības sasniegumus, savukārt vairākos Rīgas mikrorajonos gan Ķengaragā, gan Bolderājā un Vecmilgrāvī tuvu viena otrai atrodas vairākas skolas, kur vidusskolās trūkst skolēnu, ir daudz atskaitītu bērnu un salīdzinoši zems sekmju līmenis. Eksperti norāda, ka galvaspilsētai būtu jāizver vidusskolas klases vairākās skolās, bet atlikušajām tādējādi varētu atvēlēt gan vairāk līdzekļu, gan atlasīt labākus skolotājus. Rīgā pie varas esošie politiķi pēdējās nedēļās daudz laika veltījuši, lai kritizētu pētījumu, kas parāda Rīgas skolu noslāņošanās tendenci ar uzsvaru tieši uz vidusskolas posmu. Taču Rīga publiskajā telpā neatbild ar savu pētījumu par skolu kvalitāti un nākotnes vidusskolu tīkla piedāvājumu. Tāda šobrīd nav. Ja tik tiešām būs tā, kā ministrs ir teicis, ka rudenī viņš nāks ar savu plānu piedāvāt pašvaldībām, ja? Nu, es pieņemu, ka mums uz šobrīd jābūt gatavam arī savām redzējumam. Nu, viņi ir jāliek kopā un tad politiķiem jālem. Purvciemā 500 metru gājienā viena no otras atrodas Rīgas 60. Un 74. Vidusskola. Vēl pusotru kilometru tālāk arī 80. Vidusskola. Katrā no tām 12. Klasi absolvēja ap 40 jauniešu. Pēc eksāmenu rezultātiem spriežot, labāka sasnieguma ir 74. Ceturtajai vidusskolai. Es jūtu ļoti lielu konkurenci, tāpēc, ka mums ir blakus ir klasiskā gimnāzija un 80. Vidusskola un Purvciema vidusskola, un viņiem ir ļoti labā vēsture. Bet es domāju, ka mūsu skola ir ļoti komforta, tāpēc, ka mums ir ļoti labi skolotāji. Vidusskolas, kas atrodas Rīgas mikrorajonos, cīnās par skolēnu piesaistīšanu. Piemēram, kāda skola Pārdaugavā piedāvā matemātikas un dabas zinātņu novirzienu, taču neviens no tās 12. Klases absolventiem nemaz nav izvēlējies kārtot centralizēto eksāmenu dabas zinībās. Skolas, no kurām skolēni dodas prom, aizvien samazina prasības, lai tikai noturētu bērnus. Kāpēc būtu kilometra radiusā jāuztur trīs vidusskolas ar mazu skolēniem, tas nav skaidrs, tas nav racionāli nekādā gadījumā. Un tas ir arī slikti izglītības kvalitātei, kā izrādās, jo šis te piemērs ar četrām labākajām Rīgas skolām, kur mācās 10 reizes vairāk bērni 12. Klasē nekā 4 vājākajās, ja, tas vien par kaut ko liecina. Pēc Izglītības ministrijas pasūtījuma veiktais izdevniecības Jāņa Sēta pētījums liecina, ka Rīgā 10-12 klašu grupā vienā skolā mācās vidēji 148 skolēni, un tas ir līdzīgs klašu piepildījums kā piemēram Smiltenes novadā, lai gan tur iedzīvotāja blīvums ir 160 reižu mazāks. Aprēķinā, kurā ņemti vērā centralizēto eksāmenu rezultāti un tas, cik daudz jauniešu skolu pabeidz, Rīgas pašvaldībām pērn bija 79. Vietā. Aptuveni piektdaļa bērnu uzsāk vidusskolu, bet to nepabeidz. Skaidrs, ka Rīgā ir pārāk daudz skolu, kā lai resursu ieguldījums, lai investīcijas būtu tādā līmenī, ka mēs varētu cerēt uz labiem rezultātiem. Mums vajag mazāk vidusskolu, mums vajag mazāk, bet labas vidusskolas. Mums vajag mazāk, bet labus skolotājus. Un tas par to tika runāts jau gadiem, un tas lielā mērā ir Latvijas pašvaldību, taiskaita Rīgas pašvaldības pilnīgi noteikti, politiskas gribas trūkums, kas neļauj samazināt skolu skaitu, īpaši vidusskolu klašu skaitu, jo tiek uzskatīts, ka tā ir tāda pašvaldība atbalsta bāze, ja skolotāji, tur strādējušie bērnu vecāki, bet pašiem bērniem rezultātā tiek sliktāka izglītība. Es nedomāju, ka mēs varam ilgi tā turpināt. Rīgas Izglītības departaments uzskata, ka pilsētā tomēr nevajadzētu būt vidusskolām, kur 10-12 klašu grupā ir mazāk par divām paralēlu klasēm ar vismaz 25 skolēniem katrā.
tās varētu turpināt darbu kā pamatskolas. Vidusskolas tīklā pārmaiņas noteikti būs. Un tā viena no lietām, kas būtu jācenšas realizēt, un mēs nu, kā departamenta cilvēki noteikti šādus priekšlikumus gatavosim arī politiķiem. Pagaidām ir zināms vien tas, ka skolēnu trūkuma dēļ tuvākajā laikā plāno neatvērt vidusskolas klases 5-6 skolās. Katra skola tiks izvērtēta, tiks sastādīts īpašs plāns attieksmē uz šo tieši apkaimi, uz šo apkaimi, bet visbīstamākais, kas var notikt, ir akli kaut ko likvidēt un no kaut kā atteikties tikai tāpēc, ka lūk, mēs gribam būt tādi, kas prot likvidēt. Tikmēr politiķi turpina čakli remontēt skolas, un kāpēc gan ne? Tas ir populāri un neprasa politisku drosmi lēmumiem, kuru vērtība saskatāma neuzreiz. Pēdējās lielākās pārmaiņas Rīgas skolu tīklā bija 2009. Gadā. Rīgas izglītības departamenta dati liecina, ka kopš tā laika skolēnu skaits vidusskolas klasēs saruts par 8000. Mazākajās klasēs gan bērnu skaits pieaudzis. Taču kopumā skolēnu Rīgas skolās ir par pāris tūkstošiem mazāk. Šobrīd partijas uz izglītības jomu akcentu savā priekšvēlēšana aģitācijā gan neliek.